No 2035. gada Latvija poligonos drīkstēs apglabāt vairs tikai 10% no sadzīves atkritumiem un vismaz 65% būs jāpārstrādā. To paredz Eiropas Savienības direktīva. Lai to īstenotu, Latvijā būvēs 5 bioloģiski noardāmo atkritumu pārstrādes rūpnīcas. Viena no tām Grobiņā darbus sāks šā gada nogalē, turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Atkritumu poligonā Ķīvītes netālu no Grobiņas darbs pie rūpnīcas celtniecības ritraiti. Pēr novembrī būlaukumā slējās tikai abi cilindra formas bioreaktori. Šobrīd starp tiem uzbūvēta un pilnībā aprīkota tehnoloģiskā ēka, kā arī sākta atkritumu šķirošanas nojumes metālu konstrukciju izbūve. Inženieru tīkli jau ir šobrīd, tā teikt, pievilkti uz visām vajadzīgajām vietām, un šobrīd tiek darīti tieši darbi iekšā ēkās. Šobrīd ir samontēti divi bioreaktori jau, un tiek uzstādītas iekārtas tehnoloģiskajā ēkā. Tātad šī te biomasas pārstrādes procesa nodrošināšanai. Atkritumi rūpnīcā tiek ievietoti un divus mēnešus glabāti biomasas pārstrādes tuneļos. Vispirms mēneša laikā no atkritumiem noskalo bioloģiski noārdāmās vielas un pēc tam mēneša garumā tos žāvē. Rezultātā tiek iegūti inerti atkritumi, kurus bez turpmāka to sadalīšanās riska var apglabāt poligona kalnā, kā arī komposts, kuru var izmantot tautsaimniecībā. Tā rezultātā mēs izdarām, tā teikt, divus labus darbus. Pirmkārt, mēs no atkritumiem samazinām to organiku un panākam, ka šie atkritumi jau mums ir inerti. Un otra lieta ir, mēs no viņiem iegūstam enerģiju, respektīvi biogāzi, kas tiks sadedzināta esošajās koģenerācijas iekārtās, saražojot elektroenerģiju un siltumenerģiju. Šī rūpnīca pārstrādās 21 tūkstoti tonnu bioloģiski noārdāmo atkritumu gadā, iegūstot turpat 12 tūkstošus tonnu komposta. Pārstrādes procesā veidosies aptuveni 800 tūkstoši kubikmetru biogāzes. Pārējās vēl 4 rūpnīcas – Daugavpils, Jelgavas, Talus un Valmieras novados – paredzēts izbūvēt nevēlāk kā līdz nākamā gada beigām. Līdz ar to Latvija tuvojas Eiropas Savienības uzliktajiem rāmjiem par atkritumu pārstrādi. Kas nozīmē, ka mēs ejam aprits ekonomikas virzienā, kad mēs pēc iespējas efektīvāk izmantojam esošos un pieejamos resursus un mazāk tērējam tos resursus, kas tiek ņemti no apkārtējās vides no jauna no jauna. Vesere norāda, ka, lai šī sistēma veiksmīgi strādātu un mums būtu mazāk atkritumu, liela loma ir iedzīvotājiem un viņu ieradumiem atkritumus šķirot. Pārstrādā, atkārtot izmantošana, reģenerācija, tie jau ir soļi, kad atkritumi ir radušies, bet pašā hierarhijā jau stāv atkritumu neradīšana, jeb novēršana. Pēc pēdējām aptaujām lēšams, ka Latvijā atkritumu šķiro ap 80% iedzīvotāju. Tiesa vairāk šķiro dzērienu iepakojumus, iespējams tāpēc, ka tos var nodot. Grūtāk klājas ar plasmasu un arī bioloģiski noārdāmajiem atkritumiem, un tam ir jāpanāk iedzīvotāju motivāciju šķirot. Runājot par rūpnīcu Grobiņā, tās kopējās būvniecības izmaksas ir 7,6 miljoni eiro, no kuriem Eiropas kohēzijas fonda līdzfinansējums ir 6 miljoni. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.